nocirstam kokam. Tu man nebija tikai koks, tu biji plūstošs ezers aiz loga. Manām ikdienām nebūs vairs zaļi atvari, kur nomazgāties. Vakara ēnas meklēs velti tavas pazeres, kur iebrist, un skudrām ceļš uz galotni zudis. Tev nemaz nebija galotnis. Tev bija zaļas rokas, zaļi pirksti, ar kuriem rītos tu izslaucīji manas acis. Tu pārcenties savā mīlestībā, savā lapošanā koks. Tādas mīlestības bīstamas kaimiņu sakņu dārziem iznīcināmas. Zālēs sakļautas šķilas, no zaļa atvara izmestas pelēkas zivis noslāpušas. Velti kliedz tava sakne, sulas traucējums pārtraukts, un šodien tu man sāpi. Bet es zinu, tavas atvases kādreiz kāps debesīs sūdzēties, ka tevi neaizstāvēji. Jūlijā. Tikai tik daudz siltuma, cik plecos no vasaras saules uzkrāts, cik no sasilušās zemes caur pēdām uzsūkts, vai ienes ziemā, tikai tik daudz. Jūlija saules siltums pusdienas laikos nosvīts ierāpes kalmi un papaļš ceros, izkustam saknēs un locekļos, un vakari smaržo kā saulē tvīkušas mētras. Akmens, nokaisis saulē, vēl vakarā silts pret elnu, kā nesenis izcepts klaips. Tā es, jūlijas siltumā, nobriestu ziemai. Lūdzu, Dievs, pārvalc man krustu. Latvijas baltās naktis. Naktī, baltā un vējainā, kā eņģeļa spārns, var aiziet par tālu un nemāciet atgriezties. Baltās naktis vilina bībotņu bāliem un gāšām ar sudrabā norietām takām. Pieturoties pie rūskamu smilku skarām, tu klausies, kā pļavā grieze griež. Un tomēr pazust jau nevar, jo smilgas piesien pie vietas, un grieze ir mana sirds, naktī baltā un vējainā. Vakardiena, tavas stundas kā bezgalīgas salauztiem spārniem sēž uz mana atmiņu jumta. Tavas upes var sausas izsmelt ar saliktām rokām un gultnes atkal tā pilnas. Tavi pērkoņi nav skaļāk par čukstiem, zvani bez mēlēm, un visas krāsas izpalījušas, kā starp grāmatu lapām nuspiesti ziedi. Es tikai gribētu vakardienu, lai tavas upes izbrienot, šodien manas kājas ir tīras, un rīta bezdelīgām spārni viegli. Un tagad 3 sapņi aizgājušiem draugam. Kā aizlidojušs naktspūts spārnu vēdas, tavs rokas pieskāriens manai daunai, kā jūrmalas smiltīs iebristas pēdas, ceļš nākošais vilnis, tā nakti ceļš diena. Es nevaru atšķirt ēnu no gaismas. Vai dienā var sāpēt sapņi jau izsapņoti?
Mana modusies balss sauc tevi atpakaļ do sapņa, kā kokus zari kopā augdami, saķērušies šūpojas. Tā mana zemapziņa sapņos tveras pie tavas rokas. Mēs ejam līdz nomodama laiku, un šodien daunā vēl jūtu tavu atveidu. Vienreiz tu man teici, dziesma nav izdziedāta. Vārdi guļ uz lūpām un melodija vēl viršas nakts vējā. Vienreiz tu brīnījies, kāpēc nevar atzīties, bet tā jau ir tā dziesma. Neuzrakstītā dziesma, ko ar pirkstu galiem nolasu no tavām lūpām un dziedu savā balsī. Vēji ir apstājušies, un tava atzīšanās būtu veltīga. Tēze. Pie manām durvīm piesists brīdinājums. Drīkst ienākt tikai ar mīlestību. Punkts. Nerociet ar savām mēlēm zem manas mājas pamatiem, neburziet manu bērnu drēbju vīles augstiem, sīkiem pirkstiem, kā pārbaudīdami, vai viss ir izgludināts. Un ja nākiet ar gaismu acīs, kaut pusnaktī. Punkts. Un šeit ir pēc dziesmas svētkiem. Panāc pretīm ūdens roze mana, panāc pretīm ziedu smarža naktī. Dziesma dziedāta vienam pret otru, kā tikai latvieši puiši to māk. Drusku sapņainām acīm un pārgalvīgi, ir kā viņi šai brīdī ir gatavi ezerā brist zābakiem kājās un rozes plūk. Un neviens negrib atzīties, kā šī ir viņa tik retā, bezrūpīgā stunda, kaut gan līdz rozēm tomēr nenokļūt. Rītdiena nāks ar asu nazi un pārgriezīs rožu kātus, un katram būs jāpaliek savā krastā. Izdziedātās dziesmas vēl ilgi šūposies ezera niedrās, kā karogi mastā. Un pēdējais varbūt. Mums katram sava laiva, mums katram sava straume, un katram savs vilnis, ko nepanākt. Mums katram sava svece, mums katram sava liesma, un katram sava dziesma, ko izdziedāt. Un katrs mēs ejam pa savu taku, ar pirkstu galiem taustot roku, kas ceļa malā varbūt iet blakus. Varbūt ir airis, varbūt ir gaisma, varbūt ir roka, kas mani glābs. Paldies!